Mums latviešiem liktenis ir lēmis dzīvot uz divu lielu civilizāciju robežas. No vienas puses rietumu civilizācija, kas mums daudzajādā ziņā saistās ar visu vācisko, no otras puses bizantiskā, austrumnieciskā, kas mums arlaši saistās ar krieviem šeit Latvijā. Ja pēdējie ir atstājuši visai dziļu iespaidu pēdējos gadu desmitos, un arī šobrīd tas nav īpaši mazinājies. Tad runājot par vāciešiem, jāteic, ka tas, kas bija pirms gadiem simts, šodien nav redzams. Ja no Rēvels caur Rīgu līdz Berlīnei ceļotājs varēja aizbraukt pa vienu vienīgu vācu areālu, tad, kā jūs paši zināt, šodien tas ir pavisam, pavisam citādi. Bet nekur jau nekas nezūd, un arī bez skaistām gotiskām vai citu stilu jugendstilu ēkām šeit Rīgā vai citur Latvijā, arī mūsos pašos ir daudz, kas saglabājies no vāciskā. Brīžam mēs to zinām un domājam, ka zinām, brīžam mēs to pat neapzināmies. Katrā ziņā, pirms otrā pasaules kara, Rīga kļuva par vienu kopienu mazāka, par nabagāka, es pat sacītu. Viena trešdaļa, ja neskaitliski, tad būtībā Rīgu pameta, izceļojot vācu tautības pilsoņiem uz Vāciju pēc toreizajā Hitlera valdības aicinājuma. Un šīs te burtnīcas, šis milzīgais folians būtībā slēp sevī desmitiem tūkstošu vārdu, uzvārdu, adrešu, kuru likteni mēs šobrīd nedz zinām, nedz arī varam īsti noskaidrot. Bet viņu ietekme ir tāda pati mūsos arī šodien. Lūk, par to ir šīs filmas stāsts. Apzināt to, ko mums ikdienā nav laika apzināt. Saprast to, par ko nav laika padomāt. Tāpat kā latviešu zemnieku tauta. Un tā mums ir, pat ēšana ziņā mums ir daudz kopīgi. Viņi mīl skābos, kāpostus, kartupeļus, cūkas gāļu, melno maizi. Tā tradīcija, ka cilvēki iedzer alu un tad gribas uzdziedāt, es domāju, ka tas ir ļoti līdzīgi. Pēc smaga darba. Tas faktiski, es domāju, nu tādā zemnieciskā nozīmē. Pēc smaga darba bavārieši un latvieši, viņi dzied, viņi tā atpūšās. Nacionālo vērtību UNESCO līmenī paceltie dziesmu svētki, folklora, dainas. Tas ir mūsu ļoti liels pamatkapitāls, taču dziedāšanas tradīcija lielos dziesmu svētkos, sanākot kopā daudziem koriem, kora diriģenta mākslas vadībā un paceļot to līdz akadēmiskam līmenim, tā ir vāciskā tradīcija, eiropiskā tradīcija. Kārtīgums un ordnungs, un tā kā jābūt, un riktīgi, ja es klausos latviešu valodu, un cilvēki lieto vārdu riktīgi Rīgas žargonā, nu riktīgi, taču ir riktīgi vārds vārds, un ne tikai, ka tas ir vārds vārds, bet tā nozīme no tā vārda riktīgi, riktīgi, tad tā kā vajag, tā kā pienākās, tas jau tā, ja tas nu nav vācis, tad es nu nezinu. Minhene un Rīga. Dažkārt mums pašiem šķiet katru savā Eiropas galā, lai gan kartē raugoties nemaz tik tālu nebūs. Ja mēģinam lūkoties paši sevī, tad būs vēl daudz, daudz tuvāk. Sveiciens no Minhenes! So lang der alte Peter, der Peters tur noch steht, so lang die grüne Isar durch Münchner Stadt noch geht, solang da drunt am Platzel noch steht das Hofbräuhaus. Solang steht die Gemütlichkeit ein München nie. München ist Bavarias Galvas
galvaspilsēta. Un Bavārija ir vislielākais apgabals visā Vācijā ar 11 miljoniem iedzīvotāju. Bavārijā vēl jūt vācu tradīcijas. Šeit godā ir tautas tērpi, tautas mūzika, šeit brūvē brīnišķīgu alu. Un katru gadu miljoniem turistu brauc uz Mīnķenes alu svērkiem Oktoberfest. Mīnķene ir interesanta arī cita iemesla dēļ. Pati pilsēta ir puskilometru virs jūras līmeņa, un skaidrā laikā no šejienes var ieraudzīt Alpu kalnus. Mīnķene ir tikai 50 gadus vecāka par Rīgu, un, līdzīgi kā savā laikā Rīgā, arī Mīnķenē nojauca mūrus, lai pilsētu varētu paplašināties. Šodien mīnķeniešu skaits pārsniedz 1,5 miljonu. Otrā pasaules karu laikā Mīnķene tik spēcīgi sabumboja, ka katra otrā ēka bija drupās. Amerikāņi ieteica pilsētu uzcelt no jauna citā vietā. Tomēr mīnķenieši bija neatlaidīgi un pārvarot lielas grūtības, atjaunoja savu pilsētu turpat. Tagad par karu postu liecina kāds pakalns Mīnķenes Olimpiskajā parkā, kas uzcelts uz toreizējām kara drupām. Tagad ir atjaunota Mīnķenes senā greznība. Nozīmē pie mūkiem. Un tik tiešām mūki grezno šo veco rācnamu, kas celts 15. Gadsimtā. Bet netālu no vecā rācnama redzam tā saukto jauno rācnamu. Tas gan neizskatās nemaz tik jauns. Jaunais rācnams celts 19. Gadsimtā. Un tur dienām pulcējās turistu bari, lai noskatītos zvanu spēli, jeb glokenšpīli, kur mazas figūriņas attēlo Mīnķenes vēsturi. Te redzam hercoga Viljama V un Lorēnas Renātas kāzas 16. Gadsimtā. Te redzam bruņinieku cīņu, kurā kāds bavārietis, protams, uzvar. Un te ir tā sauktais Scheffler tāns. Tā ir pateicības dēja, atceroties kādas epidēmijas beigas 16. Gadsimtā. Rātskeller, tas ir gan Hanzas pilsētās, gan Vācijā plašāk ļoti izplatīts vārds, tātad rātsnama pagrabs. Tad rodas jautājums, mums ir atjaunots rātsnams, bet Rātskellers, nu, vairāk atgādina ēdnīcu. Kā tad ir ar šo tradīciju? Skatoties rātsnama fasādē, nevar pat iedomāties, kas notiek rātsnama pagrabā. Tie sauktie Rātskelleri atrodas gandrīz katrā Vācijas pilsētā. Tas ir krogs vai restorāns pilsētas nama senajās vēlvēs. Visbiežāk tas ir zolīts prestīžs restorāns. Šajā vīna pagrabā pulcējas sirdī jauni cilvēki, kuri vēlas pavadīt omulīgu vakaru. Un dažlabs pat penzijas gados šeit atrod savu otro pusīti.
Visos iepopulējas un nur für eine gewisse Altersgruppe. Naja, sagen wir mal, ab Rentenalter nach oben gibt es keine Grenze. Schwer zu sagen, also man sagt heute aus Asien. Aus Asien? Soll es da begonnen haben, aber entwickelt wurde sie eigentlich in Bayern. Aha, in Bayern, ja. Speziell bayerische Musik. Genau. Und Sie spielen auch die bayerischen Volkslieder? Ja. Wie es verlangt wird. Gell? Ich habe ein sehr breites Spektrum. Und wie gesagt, also Volksmusik und Volkslieder aus der früheren Zeit, so um die Jahrhundertwende. Und Schlager aus den 30er Jahren. Es sind halt Herrschaften da, die von meinem, sagen wir mal, in meinem Lebensalter da praktisch hier erscheinen. Ratskeller. Ja. Ja. Und was? Hatten Sie früher etwas von Lettland gewusst? Überhaupt nichts. Überhaupt nichts? Nein. Aber ich muss nur sagen, das waren ganz nette Menschen, die da zu Besuch gekommen sind. Und seit einigen Jahren, ich kann man eigentlich schon sagen, das ist schon fast eineinhalb Jahre sowas, sind die immer wieder gekommen und waren begeistert und das geht dann auch in mein Herz. Ja. Und ich glaube, die Deutschen und Letten haben einige gemeinsame Melodien. Das habe ich gespürt. Ja. Die Letten singen und sie spielen. Die Nordseewellen zum Beispiel. Ja. Ļoti romantiski. Tomēr man šķiet, ka bavāriešiem tomēr labāk garšo alus. Protams, tā ir. Mēs jau pieminējām pasaules slavenos alus svērkus Oktoberfest. Oktoberfest notiek katru gadu Miņķinē, Terēzienhöhe laukumā, kur jau mēnešiem iepriekš sāk būvēt lielās alus halles un gatavojas. Ir tradīcija, ka pirmajai alus mucai tapu izsit pats pilsētas galva. Ortsapft ist auf eine friedliche Wiesn. So, Ortsapft ist meine Oktoberfesta sākums meklējams 19. Gadsimtā, kad precējās Bavārijas kronprincis ar princesi. Pēc tam Miņķenes rāte uzņēmās Oktoberfestu rīkot katru gadu. Arī spēkus pārvērtējušajiem atrodas sava vieta. Un šīs līķa teltis tiek slietas arī šodien. Te sabrauc triju nedēļu laikā 6 miljoni alus cienītāji. Viņi izdzer 60 miljonus litru alus, notiesā 200 tūkstošu desupāru un apēd 500 tūkstošu porciju teptu cāļu. Skaitļi ir pilnīgi neticami. Šeit ir panorāmas rats, šeit ir atrakcijas, šeit iet vaļā, kā varētu teikt, lielas lustas.
Un tas viss notiek mātes Bavārijas stingrā uzraudzībā. Protams, Mīķinē netrūkst arī alus skrogu. Un no tiem visslavenākais, pat leģendārs, ir Hofbräuhaus. Tas burtiski nozīmē galma brūzis. Ja sākotnēji 16. Gadsimtā tas bija paredzēts tikai galma lietošanai, no 19. Gadsimta arī vienkāršie pilsoņi drīkstēja šo alu dzert un krogu apmeklēt. Un tagad uz šejieni dodas alus cienītāji no visas pasaules, lai baudītu slaveno alu no litru kausiem un dziedātu līdzi pie pūteja orķestra mūzikas. Ir jau tādas izteiktas turistu vietas, un dažkārt liekas, ka Hofbräuhaus ir šis senais alus milzīgais nams ir vairāk domāts dažādiem pasaules apceļotājiem nekā pašiem vāciešiem, bet varbūt es kļūdos. Man pazīstamie vecie miņķinieši saka, nē, es tur neiekšā, Hofbräuhaus ir tikai turistiem. Bet īstenībā tur var sastapt īstas vāciešas un iepazīties ar vācu tradīcijām. Hofbräuhaus geht's Bier nicht aus, drum verdinkt man am Ass. Im Hofbräuhaus geht's Bier nicht aus, dort gibt's nur ganz Ass. Und schmeckt's doch immer wieder gut, aus Hopfen und aus Malz. Drum sagen wir heut besonders gern, ja lieber Gott, Herr Holz. Drum Sommer heut besonders gern, ja lieber Gott, Herr Holz. Wenn die Nase zu ist, wenn jemand einen Schnupfen hat, dann wird sie wieder frei. Das ist, dann hat man doch kein, da oben ist kein Druck mehr drauf. Das ist keine Chemie, alles Natur. Normal trinken wir hier 4 Liter oder 4 Massen. Wir sagen Massen, wir sagen nicht Liter. Und vielleicht zum Abschied noch ein Weißbier. Ja. Und das jeden Freitag. Hier. Und besprechen Sie ganz ernste Themen hier? Wir unterhalten, was die ganze Woche vorgefallen ist, außer Politik. Das kommt bei uns am Tisch nicht die Frage. Grūti iedomāties, vai tiešām šādas lustas turpinās visu nakti? Nē, nu visu nakti nē, jo Hofbräuhaus slēdz 2012. Un man liekas, ka tas ir labi, jo visiem šiem cilvēkiem arī man jāiet mājās un jāizguļas, lai varētu nākamdienā strādāt. Ziniet, kāds ir teiciens Bavārijā? Dienst ir dienst un šnaps ir šņaps. Citiem vārdiem šņabis ir šņabis, bet darbs ir darbs. Katram cilvēkam jāzina, kad strādāt un kad priecāties. Slavenais Englisher Garten, jeb Angļu dārs, nemaz nav dārs, bet ļoti apjomīgs pilsētas parks, dibināts 1789. Gadā. Stāsta, ka Angļu dārs iekārtots, lai vienkāršai tautai būtu, kur atpūsties un izklaidēties, un lai novērstu tādu revolūciju, kāda tieši tai pašā laikā notika Francijā.
Vēl līdz šai dienai miņķinieši dodas uz parku, lai pastaigātos, braukt ar velosipēdiem, vizinātos ar laivām un pat serpot. Gadā Miņķinē, Angļu dārzā, pie ķīniešu turņa, notiek Cockerel balle. Un tā sākas 6:00 no rīta. Sind Sie angetroffen heute Morgen? Ich war heute in der Früh schon 5:30 Uhr da. 5:30. Obwohl ich reservierte Plätze habe. Aber dass man heute halt das genießt, am Vormittag in der Früh, wenn die Sonne dann so rauskommt, ist immer ein erhebendes Gefühl. Es ist immer nett. Šīs balles sākums ir tāds, ka kādreiz bija kungu mājas, kur bija kalpi un pavāri, un viņiem ļāva vienreiz gadā izklaidēties, kamēr kungi bija baznīcā, kalpi, pavāri tikās savā ballītē. Un tad gāja vaļā lieli prieki. Vēlaties Angļa tipu parku redzēt Latvijā, tad jādodas uz Mežotnes pili pie Bauskas. Mežotnes teritorijā gan nepiekopi vienu tradīciju, kas ir izplatīta Miņķenes Angļu dārzā. Proti, Miņķenes Angļu dārzā reizēm sauļojas pliki cilvēki. Pašā pilsētas centrā. Pliki. Šeit pat ir vācu noteikumi, kā tas jādara. Te rakstīts Liegewiese für Nachtbader. Tas ir pļava plikajiem sauļotājiem. Hunde sind in diesem Bereich anzuleinen. Tātad suņi jātur pie saitas, lai nenotiek kāda nelaime. Bet tad rodas, protams, jautājums, kā to viss var izskaidrot ar izslavēto vācu kārtību. Vāciets parāda to, uz ko viņš ir lepnis. FKK heißt Freikörperkultur, indem dass sich die Leute im Blösen, ja, nackt sich zeigen, weil man kommt ja auch nackt auf die Welt. Es gibt auch manche Leute, wo sagen, huch, ich habe da was, muss ich verstecken. In Wirklichkeit muss man sich nicht verstecken, weil man sieht es auch in den Zeitschriften und Playboy und so weiter, Beate Use und. Miņķinē ir daudz interesantu muzeju, bet mēs nodomājam apmeklēt to pašu necilāko. Var pielīdzināt tronim. Tādēļ nav jābrīnās, ka uz abiem redz vadoņus. Thank you.
vācu virtuve. Nu, ļoti stipri, stipri, ļoti līdzīgi latviešu virtuvē, vai ne? Protams, vācu ēdienu kartē atradīsim sautētas kāpostus, desas, cepešas, kartupeļus, kraukšķīgus cūkas stilbus. Bet ir arī lietas, ko Latvijā mazāk pazīst. Piemēram, daudzi bavāriešu brokastīs ēd tradicionālo brēceni. Pie labām bavāriešu brokastīm pieder vārīta ola, siers vai šķiņķis, bet pats galvenais ir svaigas pulciņas. Un nevis kaut kādas, tām jābūt šorīt ceptām. Šinī Bavārijas maiznīcā bulciņas cep 4 no rīta, bet 5:00 jauns maiznieks ar velosipēdu brauc pa miestu, lai nogādātu bulciņas saviem klientiem jau pirms brokastu laika. Kāposti, desiņas, alus. Tādas tradīcijas ir gan latviešiem, gan bavāriešiem. Kurš no kura šīs tradīcijas ir iemācījies, to mēs nezinām. Ein Brot? Ein Brot. Ein Brot. Zum Wohl. Zum Wohl. Par Bavāriju, par bavāriešiem var stāstīt, skatīt daudz. Gan nopietni, gan anekdotiski, bet, diemžēl, nekas nav neierobežots arī mūsu laiks. Un tādēļ šoreiz jāsaka paldies par to, ka skatījāties un uzredzēšanos nākošreiz, kad mēs dzirdēsim vārdus Grüßgott Riga, Grüßgott Lettland, auf Wiedersehen! Das stirbt auf die Gemütlichkeit beim Münchner niemals aus. Das stirbt auf die